Ventspils Groove festivāla idejas autors ir Ventspils mūzikas vidusskolas direktors Andris Grigels. Pirmais šāds festivāls noritēja jau pirms 11 gadiem. Sākotnējais mērķis bija skolot mūziķus, kuri darbojas džez mūzikas žanrā un estrādes mūzikas virzienā. Ventspils Groove vienlaiks pildīja arī festivāla funkcijas, lai ikvienam interesantam būtu iespēja baudīt profesionālu mūziķu uzstāšanos. Ar laiku par festivāla neatņemamu sastāvdaļu kļuva arī meistarklases, kuras vada pieredzējuši Latvijas un ārvalstu pedagogi. Interese par Ventspils Groove meistarklasēm ar katru gadu aug. Lai piedalītos profesionālu mūziķu nodarbībās, uz Ventspili brauc jaunie talanti no visas Latvijas. Šogad mums kopumā ir vairāk kā 70 dalībnieki. Ja, būtībā geogrāfija diezgan paplaša ir. Lielākā daļa, protams, ir mūsu Ventspilnieki, mūsu skolas audzēkņi un vēl interesanti, kam šī mūzika ir ļoti tuva. Un ļoti daudz ir audzēkņi no Rīgas dažādām mūzikas vidusskolas, Doma kora skolas, Liepājas mūzikas vidusskolas un daudzām mazām skolām arī. Neskatoties uz to, ka festivāls noritēja jau 11. Gadu, Andris ar gandrību atzīmē festivāla nemitīgo izaugsmi. Meistarklašu programma norit pēc vienas schēmas. Dienas pirmajā pusē notiek individuālas praktiskas nodarbības pedagogu vadībā dažādās specialitātēs, savukārt dienas turpinājumā norit darbs jau ansambļa sastāvos. Tādā veidā nedēļas laikā dalībnieki gatavojas festivāla noslēguma koncertam. Andris Grigels uzsver, ka šis festivāls būtiski sekmē visas Ventspils muzikālās dzīves attīstību. Jāsaka tā, ka liels paldies Ventspils pilsētas domē par atbalstu, jo pateicoties tam mēs arī varam šo konkursu rīkot, to mūs regulāri atbalsta Valsts kultūra kapitāla fonds. Un es ceru, ka tas patiks un arī, ka tas turpināsies, jo es redzu, ka tam ir ļoti liela nozīme šajā mūzikas attīstībā. Šogad meistarklases notika 11 pedagogu vadībā, 7 no viņiem ir viesi no ārvalstīm. Daudz no viņiem atzīst, ka dažādas kultūras un valodas nav šķērslis kopīgas sapratnes radīšanā. Ne tikai Ventspils mūziķi vien tiecas nokļūt meistarklasēs, kuras vada pasaules mēroga mūziķi. Es spēlēju bungas pie ļoti labi poļu skolotāju Vojteka. Kurš man ļoti patīk, jo viņš ir jauns un viņš var mums domāt tā kā vienādi. Ir mums vienāda domāšana. Viņš arī uz bungām neiet uz tīri džēzu, bet viņš ļoti daudz stils tā kā spēlē. Man pastāvētāji ir Sanne no Nīderlandes un arī Anī Zahovska no Rīgas. Viņa ir arī atbraukas no Londonas, mācījusies tur, tāpēc ir tāda ļoti interesanta arī no viņas tā pieredze, ko viņa stāsta. Meistarklases man pasniedz Gerhards Ornings, austriešu trompetists, un es esmu patiesībā ļoti apmierināts, jo viņš uzsver tās lietas, kas man šobrīd ir tā kā nepieciešams, lai es progresētu kā mūziķis, improvizāciju. Anī Zahovska brauc uz festivālu kā pedagogs jau otro reizi. Vēl nesen viņa pati bija festivāla dalībniece, tagad viņa vada meistarklasi. Tāpēc es brīžiem aizmirstu to, ka es pat esmu pasniedzējis un gribu tā kā vienkārši piedalīties un darboties komandā. Bet tieši tajā, ko mēs darām šeit ar konvo un kori, ļoti liela lieta tajā visā ir, ka, es it kā viņiem var teikt, ko darīt, bet mums jau visiem kopā jāsadarbojās.